ja mēs runājam par iekšlietu nozari, viennozīmīgi valsts gadiem nav rūpējusies par finansējumu iekšējās drošības stiprināšanai. Tas ir algu jautājums, tas ir infrastruktūras jautājums. Principiāli aprīlī mēs iesniegsim ministru kabinetā būvniecības plānu un ziņojumu, kādā veidā mēs redzam ilgtermiņā sakārtošu infrastruktūru. Pēc mūsu aprēķiniem, ja nodrošinājām valsts aģentūru gadā, piemēram, apgūtu 5 līdz 6 miljonu eiro, tad šī gadījumā infrastruktūra varētu sakārtot 20 gados. 15 līdz 20 gadi. Jā, tieši tā. Nu, cik mēs esam cik jau vajag, lai uz tad, saisnāt? Tad mēs esam nodzīvojušies līdz tam, kad, ja mēs apgūstam tik daudz, cik varam apgūt, tad tie ir 15 līdz 20 gadi. Tātad šinī gadījumā būtu nepieciešams vainu straujāks finansējuma pieaugums. Nu, vainu situācija ir tāda, kāda ir. Bet svarīgākais, ko es gribētu akcentēt manā izpratnē, kā vajadzētu risināt šīs politiskās iniciatīvas. Pirmām kārtām ir svarīgs naudas sadales algoritms. Es nepiekrītu tam, ka nauda jādot visam. Manā skatījumā ir jāpieņem tādi lēmumi par naudas izlietojumu, kas nestu pozitīvu fiskālo efektu priekš valsts budžeta. Nu, kā vienu piemēru, ja mēs dodam naudu, piemēram, ekonomiskā noziegumu apkarošanas pārvaldē, valsts policijai, šī gadījumā Jā. Mēs sagaidām, ko? Kad būs cīņa ar organizēto noziedzību, tiks arestēti naudas līdzekļi un visticamāk saskaņā ar kriminālu procesu likumu, tiesai būs iespējas viņus konfiscēt un attiecīgi ieskaitīt valsts budžetā. Tātad es faktiski mēs panācu pozitīvu efektu. Mhm. Savukārt, ja mēs dalam naudu pēc iniciatīvām dabas tā, kas nevajadzīgi infrastruktūras objekti, tad skaidrs, nekad naudas nepietiks visiem. Un tā, diemžēl, jau 20 gadus mēs dalam šo naudu. Mm-hmm. Šī politika ir jāmaina. Šādā veidā arī ir jāsaprot visiem koalīcijas partneriem nedrīkst dot naudu tādām lietām, kurām nav nekāda pozitīva fiskāla ietekme uz valsts budžetu. Pietiks iztraulināt naudu.